1949. gada 25. mārts ir viena no sāpīgākajām un traģiskākajām dienām latviešu tautas vēsturē. Šodienas acīm skatoties ir, prātam, neapturami notikumi. Padomju vara organizēja un īstenoja latviešu tautas iznīcināšanas, pazemošanas un savstarpējās sanaidošanas akciju. Latvieši tika izstumti paši no savām mājām, bez jebkādas tiesas, taisnīga sprieduma vai attaisnojuma, pēc iepriekš sastādīta saraksta, bruņotas vienības vienas dienas laikā atņēma mājas vairāk kā 43 tūkstoši Latvijas iedzīvotāju, tikai tāpēc, ka tie dzīvoja Latvijā un godāja savu zemi.